Re, viss ēters ir te! Bet pagaidām nav zināms, vai COVID-19 saslimšanu izraisošā vīrusa jaunā lipīgākā mutācija ir sastopama Latvijā. Šodien zinātnieki sāks pētīt analīžu paraugus, un atbildi varētu būt zinām nākamnedēļ. Plašāk stāsta Zāndozo Balode. Vīrusa mutācija, kuras dēļ pašlaik pārtraukta satiksme ar Lielbritāniju, ir aptuveni par 70% lipīgāka nekā pašlaik zināmās COVID-19 saslimšanas izraisītāji. Pirmo reizi Lielbritānijas dienvidu daļā tā konstatēta 20. Septembrī, pievēršot uzmanību reģioniem, kur saslimstība ar COVID-19 bijusi neierasti plašāka kā citviet valstī. Vairāki gadījumi atklāti arī ārpus Lielbritānijas. Nav datu, kas liecinātu, ka šis vīrusa variants būtu ar lielāku letalitāti vai būtu mazāk jūtīgs pret izstrādātajām vakcīnām. Ir principā tagad divi varianti jauni, var teikt. Ir viens Dienvidāfrikā un ar līdzīgu mutāciju ir Lielbritānijā. Un šie vīrusa abi varianti pārņem, tātad izplatās ātrāk nekā jau esošie vīrusi. Tas ir arī viss, ko mēs varam pateikt par šiem vīrusa variantiem. Mums nav zināms, vai tie izraisa nopietnāku vai mazāk nopietnu slimību. Uga Dumpis uzskata, ka piesardzība ieviešot ceļošanas ierobežojumus pašlaik ir pamatota. Jāsaprot, cik plaši izplatījušās vīrusa lipīgākās mutācijas. Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrs, kas Latvijā sekvenē vīrusus un pēta to mutācijas, datos, kas pieejami par oktobru beigām, šādu mutāciju Latvijas analīžu paraugos neatrod. Taču satraucošās ziņas, kas saistītas ar pārvietošanās ierobežojumiem ar Lielbritāniju, mainījušas centra ikdienas pētījumu gaitu. Tāpēc šonadēļ tiks analizēti svaigākie pieejamie analīžu paraugi no laboratorijām, kas tiks ņemti no dažādiem Latvijas reģioniem. Viss šis analīzes process, šis sekvenēšanas process aizņem vismaz nedēļu, kurā ir ietverts gan cilvēku darbs, gan arī, piemēram, pats šī mašīna sekvenātors 3 dienas veic to te analīzes, tāpēc arī tas process ir tik ilgs. Ja? Ja mums līdz šim mēs centāmies vienkārši uzkrāt tādu kā statistiku par vispār tādā secīgā gaitā, kas notiek Latvijā, tad šeit mēs redzam to nepieciešamību tiešām pārbaudīt pēc iespējas ātrāk noskaidrot, vai nav šis jaunais variants parādījies Latvijā. Pašlaik zināms, ka COVID-19 saslimšanu izraisošajam vīrusam SARS-CoV-2 ir ap 1000 dažādu mutāciju. Kā katra no tām izpaužas un maina vai nemaina slimības gaitu, pētījumu pagaidām nav daudz, un visi šie virzieni arī nemaz netiek pētīti. Piemēram, 15% Latvijas COVID-19 slimnieku atklāta tikai Latvijā raksturīga vīrusa mutācija. Vai tā izraisa vieglāku vai smagāku slimības gaitu, arī par to datu nav. Pašlaik neesot pamatu uzskatīt, ka Lielbritānija atklātā vīrusa lipīgākā mutācija ietekmētu saslimšanas smagumu. Tāpat joprojām tiek uzskatīts, ka izstrādātā vakcīna darbosies arī pret jauno vīrusa mutāciju. Oficiāli zināms, ka aizvadīto 2 nedēļu laikā Latvijā no Lielbritānijas ieceļojuši nepilni 6000 personu, kas aizpildījuši COVID pasu. Pēdējo 2 nedēļu laikā Latvijā ir iebraukuši 5900 personas, kuri bijuši apmeklējuši Angliju, Lielbritāniju, no kuriem šobrīd, ja, tieši šobrīd vēl pašizolācijā jāatrodas nedaudz vairāk par 4000 cilvēku. Arī policija pašlaik pārbaudot, vai šīs personas ievēro noteikumus. Tikmēr SPKC speciālisti aicina atkārtoti pārdomāt nepieciešamību ceļot un atcerēties, ka vīrusa ierobežošanai svarīgi šajā laikā neuzņemt ciemiņus un iespēju robežās izvairīties no kontaktiem ar cilvēkiem ārpus savas mājsaimniecības. Zāndozo Balode, Latvijas televīzija.